Jaunā Bīrānu tilta pār Aronas upi svinīga atklāšana ierobežojuma dēļ tika atcelta, taču gandarījums par paveikto no tā nemazinās. Beidzot, vecais Dzirnavu tilts, kas bija avārijas stāvoklī un kopš pagājušā gada vasaras tika slēgts, ir pārbūvēts un atkal izmantojams satiksmei. Ātrāks ceļš, pa kuru izbraukt, jo apkārt visu laiku apkārt sanāca braukt, tas, nu, laiku iekonomē, jā. Šajā darbā tas ir ļoti svarīgi, jo, nu, mums kā ar laika intervāli, jo ātrāk mēs tiekam pie klienti, jo mums ir labāk. Uz laukiem vienmēr braucu. Nu, brīnišķīgi, ka tilts ir atjaukots. Smuks tagad ir. Viņš saglabāts gandrīz tādā pašā stilā un veidā, kā viņš kādreiz bija. Tāds, nu, nav mūsdienīgs, viņš tāds palicis tāds, kā vajadzētu. Apsekojot šo te objektu, veicot inspekcijas un projektēšanu, atklājās, ka tilta akmens mūra sienas nespēja nodrošināt vajadzīgo nespēju, lai varētu pārvietoties satiksmes noteikumos atļautās transporta līdzekļi ar atļauto masu. Līdz ar to aiz šīm te atbalsts sienām tika izbūvēti jauni pāļu pamati, uz kuriem tad šis tilts tika no jauna arī balstīts un visas lodzi nes šie te jaunie pāļu pamati. Un šīs vecās esošās atbalsts sienas nu jau kalpo kā dekoratīva rakstura elements. Protams, viņas tika arī salabotas, aizpildītas ar betonu, ūdens līmenī tika izbūvēts arī dzelzbetona aizsarga elementi, lai ūdens neskalotu šīs te sienas. Bet, nu, es teiktu, ka šis tilts ir uzbūvēts principā no jauna. Iepriekš tilta stāvokļa dēļ pastāvēja transporta līdzekļu svāra ierobežojums līdz 7 tonnām. Šobrīd tilts esot uzbūvēts tik spēcīgs, ka pār to drīkst pārvietoties arī kravas auto līdz 44 tonnām. Pie tam, pārbūvējot tiltu, maksimāli saglabāts tā autentiskums. Uz tērauda garancijām tika atjaunots koka laidums, koka klājs. Lai saglabātu šo te estētisko un arī vēsturisko izskatu, un viņš iekļautos veiksmīgāk arī apkārtējā vidē. Kā RTV ziņām skaidro Edgars Gailums, 2013. Gada plūdu rezultātā tika izskalota viena no tilta atbalsta sienas daļām, kas bija kā iegans pārbūves darbu uzsākšanai. Tika veikta galvenā inspekcija, tiltam apsekots, uzsākta projektēšana, bet viss atdūrās pie finanšu līdzekļiem, kuri nebija pietiekamā apjomā pieejami. Uzsāka darbus tikai šī gada sākumā, teiksim tā, ja mēs skatāmies 2013. Gads, tad tikai pēc 7 gadiem. Darbi ilga faktiski līdz vasaras vidum. Tad tika veikta izpilddokumentācijas sakārtošana un nodots eksploatācijā šī gada 23. Septembrī. Būtiski, ka Bīrānu tilts pār Aronas upi ir nevien svarīga inženiera tehniska būve, bet arī turistu iecienīts apskates objekts. Vietējie iedzīvotāji ir to nosaukuši par vietējo Aronas rumbiņu, jo praktiski tas ir vienīgais tāds ūdenskritums Madonas novadā. Pašlaik ir noslēdzies pirmais etaps tā ar tiltu pārbūvi, un līdz ar to arī nākamais solis, par ko mēs domājam, ir teritorijas labiekārtošana, tiešām pilnveidot šo vidus objektu. Šis tilts ir kā zemes vienība, teiksim tā, un ceļš, līdz ar to tas ir pašvaldības īpašumā. Blakus mums atrodas Latvijas valsts meži, kā arī privātīpašnieki, un arī neliels zemes plecis, kas pieder arī pašvaldībai. Diemžēl tieši līdzās atjaunotajam tiltam paveras nevisai estētiskas skats. Te bija Dzirnavas, visa šitā tagad nojauktā. Smukas bija kādreiz Dzirnavas no sarkaniem ķieģeļiem. Augstā ēka bija, kādi trīs stāvi vismaz bija. Savulaik šeit bija paredzēto uzbūvēt pirti, kā arī sporta zāli, bet sākoties juk laikiem šī ēka netika pabeigta, līdz ar to arī tika pamesta un radīja degradējošu vidi, līdz ar to tika pieņemts lēmums viņu nojaukt. Un pēc nojaukšanas tā doma ir tāda, ka šos būgrušus visus sadarpinās un viņi tiks izmantot citām vajadzībām. Pamanot filmēšanu, pie mums piestāja vietējie iedzīvotāji, kuri līdztekus priekam par paveikto, iesaka izveidot aizsargbarjeru ceļa nomalei, tā teikt, drošākai braukšanai. Kā uzsver pagasta pārvaldes vadītājs, ieteikumi tiks ņemti vērā un virzīta to īstenošana. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.